Sveicināti skatītāji! Es šodien atrodos Garāžas Bazars studijā. Un kā jau mēs zinām, ir jauns gads un pirmais video šogad. Jauns formāts. Es runāju latviski, nevis angliski, iedomājieties. Kā arī esmu pārmainījis YouTube kanālu no Dazaik uz vienkārši Kriezaik, lai viss ir vieglāk un mierīgāk saprast. Bet tā nav galvenā lieta, ko es vēlējos parunāt. Es vēlējos parunāt par citu lietu. Apmēram pirms gada es uztaisīju savā YouTube kanālā video, kur es uzstādīju pats savu pasaules rekordu. Ir tāds vingrinājums Demon Ribcage, kur tu karājies uz stieņa ar savām ribām, lotus pozīcijā, uz pliksādes, nepieskaroties stieņam. Un šo vingrinājumu izdomāja viens džeks, Daniels Azarovs. Es no viņa nošpikoju ideju. Nu, neteikšu, ka nošpikoju. Es redzēju, kā viņš Instagramā to uztaisīja. Un es arī pamēģināju, man ar pirmo mēģinājumu sanāca. Viņš vēl nebija iedevis tam vingrinājumam vārdu, tāpēc es biju domājis, kā viņu nosaukt, bija visādi varianti, bet es beigās izdomāju Demon Ribcage, un es domāju, tas ir vienkārši fantastisks vārds. Nu jā, un es pagājušajā gadā noturēju Demon Ribcage minūti un 12 sekundes, ja es nešaubos. Un tas ir pašreizējais pasaules rekords, ko uzstādīju es. Un neviens šo rekordu nav mēģinājis pārspēt. Es iepriekšējā video teicu, kad es gribu, lai mani kāds pārspēja, lai kāds pamēģina šo vingrinājumu. Un es neesmu redzējis nevienu cilvēku vispārīgi. Es meklēju visur un neviens šo vingrinājumu nevar izdarīt. Es pat iemetu TikToku, man liekas, pirms kādām 3-4 dienām, kur es turēju Demon Ribcage un es saku, jebkurš, kas duetos šo video un izdarīs to vingrinājumu, es viņam ieskaitīšu $1000. Un es vispār nejokoju. Reāli, ja kāds būtu duetojis to video un izdarījis Demon Ribcage, es viņam reāli ieskaitītu $1000. Tam TikTokam ir gandrīz 6000 skatījumi un nulle cilvēki ir mēģinājuši to izdarīt. Man komentēja riktīgie ievingrotāji, tu riktīgie svarcēlāji, ka viņi pamēģinās. Un beigās neko neizdarīja. Tāpēc neviens 1000 eiro nedabūja. Bet man apnika gaidīt. Neviens nevar pārspēt manu rekordu. Neviens pat viņu nav pamēģinājis vispār. Un tad es sapratu, vienīgais cilvēks, kas var pārspēt mani, ir es pats. Un tātad šodien būs ļoti vēsturiska diena, es pārspēšu pats savējo rekordu Demon Ribcage'ā. Mēģināšu minūti 30, bet ja sanāk vairāk, vēl labāk. Tātad novēlt man šodien veiksmi, man ļoti sāpēs ribas un turpmākās dienas man būs ļoti sori, bet ko lai dara, pasaules rekords ir jāpārspēj. Tātad nākamais klips, ko es tagad spēlēšu, būs pasaules rekords un jūs redzēsiet, kā es pārspēju pats sevi. Tātad šodienas pasaules rekordu mums sponsorē Rītausmas sporta zāle. Te mēs redzam, timers ir dots, es dodos uz stieņa, eju lotus pozīcijā, lieku ribas uz stieņa. Protams, uzlikām krītu, lai ir vieglāk. Rokas nost, un timers sākās. Reku redzams jau timers, 5 sekundes ir pagājušas. Vēlos pieminēt, ka šo pasaules rekordu man palīdz uzvarēt Māris un Vitālijs. Kā jūs zinat, Vitālijs ir Rītausmas lielākais sargs, kā arī viens no lielākajiem drakoniem Bauskā. Pirms es sāku turēt Demon Ribcage, man Vitālijs pateica, es varētu satrenēt šito tik traki, ka es 10 stundas no vietas varētu to noturēt. Vai tā ir taisnība, es nezinu, bet es arī īsti nevēlos to pamēģināt. Jums gan jau tagad interesē, kā es jūtos šajā situācijā, vai es jūtu kādas sāpes vai nē. Protams, diskomforts mazliet ir, bet šitās sāpes nevar salīdzināt ar to, ka man augustā Jēkabs iesita nelegālu body shotu panieri. Es savas ribas esmu uztrenējis tik traki, ka pat motorzāģis nevarētu iziet cauri. Ir jau gandrīz pagājusi minūte un ap šo laiku es sāku domāt. Es sāku domāt par dažādām tēmām, piemēram mana cīņa ar Mairi Briedi, kas būs nākamais Garāžas Bazara viesis un, protams, kā runāt ar sievietēm. Minūte un 12 sekundes, es savējo rekordu jau esmu pārspējis, bet tagad mans mērķis ir tik līdz 2 minūtēm. Man īsti vairs nav ko piebilst, tāpēc es izmantošu šo laiku, lai pateiktu vienu lietu. Denī Keiši, tu šito epizodu skaties, mēs tev gribam uz Garāžas Bazaru. Ir jau atlikusi pusminūte. Vai man tas sanāks? Godīgi sakot, jā, es īsti nejūtu pārāk lielu diskomfortu, es varēju turpināt ilgāk. Es domāju, ka būs trakāk. Iepriekšējo reizi es pie 12 sekundēm apstājos, jo man vispār bija traki, bet... Nu, pēc sejas izstāsts, ka es stragloju, bet nav tik traki īstenībā, es jums vēru. Starp citu, es neredzēju, kā es iztos no cita perspektīvu, bet jeb!
paltās ribas vispār izstās demoniski. Un tagad mēs skatāmies, ir 2 minūtes un 3 sekundes. Tas ir jaunais pasaules rekords, 2 minūtes un 3 sekundes. No minūtes un 12 sekundēm uz pār 2 minūtēm es esmu pārspējis pats savējo rekordu. Un no vienas puses es jums negribētu likt viņu taisīt, mēģināt pašiem, tāpēc, ka tas ir ļoti bīstams vingrinājums un tur var ribas salauzt. Bet no otras puses es gribu redzēt, ka kāds to beidzot izdara, jo man apnika būt vienīgajiem, kas to var izdarīt, tāpēc, ja kāds vēlas mēģināt pārspēt manu rekordu, lūdzu darat to. Iespējams, jums būs problēmas ar ribām. Man it kā visi kārtībā, tāpēc es domāju, ka būs tik traki, bet vismaz pamēģiniet, lūdzu, vismaz pamēģiniet šo vingrinājumu un atsūtiet man DM-ā vai duetojiet man TikToku. 1000 eiro vairs nedošu. Dešuki iedošu, zini. Ja kāds duetos manu TikToku un izdarīs dīmenu ripkeču, iedošu dešuku. Nopietni, bez jokiem. Pirmais cilvēks tikai. Un tas cilvēks, kas pārspēs manu pasaules rekordu, es to cilvēku izvedīšu uz randiņu un es viņam nopirkšu lielo 2-3 spraitu. Es pilnīgi nopietni, tāpēc lūdzu cenšaties pārspēt manu pasaules rekordu, bet jums nesanāks, tāpēc, ka tas esmu vislabākais un neviens man nevar pārspēt. Dīmen Rikēčs ir mans vingrinājums. Tātad paldies par skatīšanos, un ja neviens nepārspēs manu rekordu, tad mēs tiksimies šeit pēc gada, kur es noturēšu 3 minūtes. Jā, tas palielam bija viss priekš šī video. Tagad es atvadīšos no jums, redzēšu jūs nākamajā video. Paldies, ka skatījāties. Lūdzu, ieliekat laiku, lūdzu, abonējiet. Un tagad man jāiet reāli dirst. Man ļoti vajag dirst. Tāpēc daudz redzu.